Dāmas un kungi, Andris Nelsons. Es domāju, ka katrs tagad leposies, ka viņš ir daļa no tās tautas interjūras krastā, kurai tagad ir Grammy balva. Grammy balvas saņēmējs Andris Nelsons, pasaules slavenais diriģents. Tagad jau, man liekas, visi zinās, kas ir Andris Nelsons, kas ir Latvija. Nu, tā ir, ka katrs šis notikums, laikam, pirmkārt ir svarīgs latviešu dvēselei, vai tas ir arī, es nezinu, ģeopolitisks notikums. Nu, agrāk, pirms 10 gadiem, būtu tāda pati situācija. Man jau bija iespēja ar Andri Nelsonu lepoties tad, ka viņš kļuva par Boston Simfoniskā orķestra diriģenti, jo mani divi kursbiedri, ar kuriem man labas attiecības no Harvardas universitātes, viņi ir uzraudzības padomas locekļi. Tieši šis simfoniskam orķestram Bostonā. Okay. Tieši tā, un viņi teica, wow, tavs tautietis par diriģentu mūsu orķestrī, tas ir fantastiski. Cinevarē, mums jau gadiem patiesībā ir jālepojas ar tiem, kuri plūts lielus ar laurus pasaulē. Nu, šis laikam ir viens no lielākajiem lauriem pasaulē. Šis ir viens no lielākajiem, tāpat kā Kristaps Porziņš, tāpatās kā mūsu talantīgie sportisti un kultūras darbinieki un dziedātāji. Un tad komentāros šodien, piemēram, pie Andra Nelsona bija lielākā daļa bija sajūsma, apsveikumi, ovācijas, un citi saka, tikai Andra nebrauc atpakaļ uz šito pīļu dīķi, jo tur tevi apēdīs bez sāls. Ir tā, ka Latvijas vide šiem lielajiem pasaules talantiem patiesībā neļauj attīstīties, ka Nelsonam ir jābrauc uz Bostonu. Viņš nevar Latvijas simfonisko orķestra diriģēt tā, ka abi dabūn Grammy balvu. Nē, nu, pirmkārt jau, ja skatās no Andra talanta viedokļa, tad, protams, viņa tirgus ir pasaule, nevis tikai Latvija. Ja? Un tā pamata problēma Latvijā bieži vien ir tā, ka mēs mazliet neveicinām to, ka mūsu talanti, kuriem patiešām ir globālais vai reģionālais talants, nonāk uz šīs skatos. Mēs esam skaudīgi viens otram? Nē, nu mēs it kā nespējam novērtēt to, kas mums apkārt ir. Un tā, ka, piemēram, Kristaps Porziņš aizbrauc vai Andris Nelsons aizbrauc uz turienu vai Kristīna Opalais vai... Mēs sakam, wow, jā, tāda ir. Bet viņiem vispirms ir jādabūt tā atzinība tur ārpusē. Bet to pamatizglītību, to klasisko, es nezinu, zīmēšanu, klasisko driblēšanu, klasisko diriģēšanu, viņš ir ieguvis šeit. Tas ir noticis šeit. Bet zin kā, būtu forši, ja, piemēram, nu, tam pašam Kristapam Porziņģim, vai neteikt, treners. Kristap, es zinu, ka tu vari spēlēt NBA. Es zinu, ka tu esi labākais. Es darīšu visu, lai tu tur nokļūtu. Sakāps galvā. Jā. Tas palīdz attīstīties? Mēs latviešiem vienmēr, mēs pat bērniem nesakām, ka viņi ir jauki talantīgi un spējīgi sasniegt liels augstums. Tas palīdz attīstīties. Tas palīdz. Ir tautas, nesaucot varbūt nevienu tautu vārdā un tā tālāk, kuras vienkārši to dara, kuras, protams, novērtē to nevis, ka tev ir tikai talants, bet ka to arī iegūda savu darbu šī talanta attīstīšanā. Tad mums jābūt vairāk atbalstošiem, mums ir jādod arī kaudzi nauda atsevišķiem talantiem. Jo, teiksim, vidusskolā galvenais ir, lai vidējā atzīme klasē ir laba, nevis, lai vislabākajam skolniekam būtu visideālākās atzīmes. Bieži vien ne tikai naudā ir jautājums, bieži vien ir patiešām tajā atbalstā, gan ģimenes, gan sabiedrības atbalstā par to, ko tas jaunietis dara. Tāpēc, ka ļoti daudz jauniešu, kur nāk no pietiekoši, nu, teiksim, pieticīgām vidēm. Nu, es negribu teikt nabadzīgām, bet pieticīgām vidēm spēja uzrādīt kaut kādas milzīgas sasniegumus attiecīgās dzīves jomās, vai tā ir kultūra, sports, zinātne, vai ne? Un es domāju, ka tas bieži vien ir tas stimulu jautājums, ja tu vari. Vai mēs varam teikt, ka Nelsons, viņš ir gados jauns un salīdzinoši ieguvis izglītību, bet tad ātri sācis šo pasaules elpu. Ir arī tas paudzes jautājums, ka tie cilvēki, kas ir vecāki par Nelsonu un savu, teiksim, dzīvi nevarēja sākt apliecināt brīvajā pasaulē, viņiem, nu kā saka, Dievs nav lēmis, vienkārši nepareizāk gadsimtā piedzima. Nē, nu, protams, ka tur zinām ierobežojumi šiem cilvēkiem bija, bet tai pašā laikā mēs, piemēram, varam paskatīties uz to pašu Raimondu Paulu. Nu, es varu braukt apkārt pa dažādām pasaules valstīm. Un ir cilvēki, ne tikai krievu valodā runājušie, kur pazīst Raimondu Paulu, kur patiešām saka, jā, jums tur tāds Raimonds Pauls ir, un man ir ar ko lepojas. Es patiešām lepojos, ka es latviets, jo man tautieši ir dažādās dzīves sfērās talantīgi. Šodien, man liekas, mēs varēsim ne tikai Raimondiem Pauliem un visiem pārējiem, bet arī tiešām ar Andri Nelsonu. Tas ir super, tas ir lieliski, tas ir Latvijai liels panākums, tas ir, protams, Andri milzīgs panākums. Un es domāju, ka mums jāraugās visapkārt, kur ir mums jaunie talanti un nevis jāsaka, ko tu nepareizi dari. Hei, tu vari. Tev jāpiepilās vēl vairāk, tu vari, vai ne? Nu, vairāk, tu saprati, ka opozīcijas līderis, kurš parasti kritizē valdību par visu, ko viņi nedara pareizi, bet jā, mēs varam.